Pavasaris klāt, sākas visāds darbs laukos, objektos, mežos un kā reizi nodara mūzikas centrs. Šāds te Bosch aparāts. Bosch mūzikas centrs, bet es savējo esmu nolēmis pārdot, man ir visādi citādas mūzikas iespējas, tā ka šis ir sludinājums, varbūt kādi ieinteresē. Visiem tiem, kuriem radio skonto, tur Eiro FM vai kas nu tur šobrīd ēterā skan, ir pārāk nebaudāms un neveicina nekādu radošo produktivitāti objektā. Ir vajadzīgs mūzikas centrs, tāds, kurš atskaņo tieši to mūziku, ko tu vēlies. Protams, pirms tam tev viņi tur jājālādē SD vai USB vai vienalga kā caur telefonu. Visiem tiem ideālajā rīca. Bosch mūzikas centrs. Tāds kā neliels apskats un pārdošanas sludinājums Bosch GLM 50 mūzikas centrs. Tautā saukts par skandalkastu. Celtniekiem, galvniekiem, visiem tiem, kas darbojās tur, kur nav baigi par rokā elektrība, vai arī vienkārši objektā noderīgs verķis, jo viņam ir ne tikai muzikālā funkcionalitāte, bet vēl šīs tās. Tātad darbojās viņš no Bosch 18 voltu baterijām un arī no tīkla. Šeit ir baterija nodalījums. Bosch 18 voltu baterijas. Un darbojās viņš arī no tīkla. Redz, kur tīkla vads. Un tad, kad viņš darbojās no tīkla, tad viņš darbojās arī kā lādētājs. Iesprot iekšā bateriju, pieslēdz pie tīkla, viņš arī lādē. Nu, nav tā kā fast chargers, bet lādē. Nu, lūk, kas mums vēl šeit ir. Šeit aizmugurē vēl ir antēna. Antēna priekš rādio. Kodīgi sakot, rādio es neesmu izmantojis vispār. Neatskaņo radio to mūziku, ko es gribu klausīties. Tāpēc no radios izvairos vispār. Tā. Nu, tātad šeit bija tīkla vats un tāds kā sadalītājs. Fasāde. Fasāde, kā jau fasāde? Skaļums, radio, tunes, visi sādas podziņas. Tur iedošu līdz instrukciju. Varēs pastudēt. Nu, lūk. Tad ir saucamais Media Bay. Arr. USB, SD, augs 2, augs 1 un line out izeja. Līdzi nāk vadiņš. Augs uz augs. Es biju telefonu ar piešnipselēt. Un 12 voltu štepselis, nezinu, pieslēgt kaut kā 12 voltu ierīce, kas nu kamēr 12 voltiem ir. Vēl viņam ir šeit tāda lieta kā tālvadības pults. Nu, kas vēl? Nu, šitas te trakais rāmis. Pēc visiem, pēc rakstītā viņu var mest uz zemē no cik tur metra augstumu un arī mērcēt ūdeni un tā tālāk. Nav gan izmēģināts, bet nu. Ja celtnieka aparāts, tad celtnieka aparāts. Tā kā tāds īsais ātrais apskats. Maksā viņš jauns plus mīnus ap 200. Es par viņu gribētu 150. Lietots viņš ir reāli
Trīs mēneši viņš manā īpašumā lietots, viņš ir ne visu šo laiku, jo darbnīcā man ir cita mūzikas aparatūra, es viņu izmantoju pārsvarā objektā mežā, kas bija daļa tikai no tā laika. Nu, plus vēl viņam ir 3 gadu Bosch garantija, man tā šķiet, ka 3 gadi pagarinātā Bosch garantija, un tā. Tās lūk aparāts varbūt kādam ieinteresē 150 eiro. No manas sākotnēji nosauktās cenas es neatkāpšos, lai gan es pēc tam pārbaudīju, cik īsti tad viņš maksā internetā. Veikalos, principā, viens no lētākajiem ir 209 eiro par jaunu, tad Bosch oficiālais pārstāvs piedāvā pa 233 eiro. Nu, un līdz pat kaut kādiem neticamiem pār pa 300 eiro no Xneta, kas ir vienkārši, nu, es nezinu, cik ļoti pārspīlēta cena šim te. Es palieku pie tiem pašiem manas sākotnēji nosauktajiem 150 eiro par visnotaļ mazlietotu aparātu. Komplektā arī, protams, kaste. Kastē tur instrukcijas, tā tālāk, putekļus es noslaucīšu. Tā kā tā, ja nu kādam ieinteresē, dodiet ziņu. Bez vispārējā iepriekš minētā ir vēl viena jauna opcija parādījusies šim mūzikas centram. Es pieinstalēju viņam Bluetooth moduli, tā ka tagad arī telefonu nemaz vairs nevajag ar vadu slēgt klāt, lai dabūtu skaņu ārā no telefona, var caur Bluetooth griezt savu mūziku. Different things, but they all come first.